Šoreiz raidījumā Kadras kultūrā sarunā ar Asturu Rūbeni, Ogres mākslas skolas direktori, tekstilnieci un mākslas mīļotāju. Cik nozīmīga loma ir mākslē šodien, ko pieprasa sabiedrība un kā šodien raucīties uz radošajiem meklējumiem, par to jau turpmākajās minūtēs. Bet visupirms par Ogres mākslas skolu, kas jau teju pusgadu ir neatņemama Astras ikdienas sastāvdaļa. Radošo procesu vajag, es kā es vienmēr saku, gan uzņēmējam, gan varbūt, no, ja mēs sakam citā profesijā, tad, tiksim, cēpniekam arī mazāk, tiksim, intelektuālam darba darītājam, vienmēr ir jābūt kaut kādam radošam gājienam. To tikai var iemācīt mākslu, muziku. Neko cits vairs to citas, teiksim, tādas radošas aktivitātes nevar. Tāpēc matemātiku var labāk iemācīties tie bērni, kas ir gājuši mākslas skolā vai muzikas skolā. Nu, tā ir pierādīta zinātniski, un es arī uzskatu, ka tā tas ir. Bet Ogrē mākslas skolā viņai ir tāda sava tāda nozīme vai loma? Daudz vienāk lomums ir Ogrē mākslas. Jā, nu es domāju, ka jā, pirmkārt jau ēka ir ļoti skaista un renovēta, un otrkārt jau es teicu, ka nāk tomēr mūsu jaunieši, mūsu potenciāls, mūsu nākotne, kā saka, jā, nāk šeit un mācās, un ir ļoti, ļoti labi darbi, ļoti labi pedagogi, un šobrīd piesaist arī vēl jaunus pedagogus, interesantus, kas vairāk varbūt tā kā lienas izdrusciņa. Jaunāku un savādāku, tātad šo skatījumu uz mākslu, nu, ir vajadzīgas gan tās, tiksim, zināšanas, kas varbūt ir ļoti klasiskās, ir vajadzīgas arī, lai pedagogiem tādas zināšanas, kas varbūt ir tieši tādas, nu, inovatīvas un jaunas un interesantas. Drusku vairāk vēlos ievest tā, lai būtu tāda, tiksim, tā dizaina domāšana bērniem, lai nav tikai zīmēšana, gleznošana, kas, protams, ir ļoti vajadzīgs. Un vēl tad ir to, kad tagad skatāmies, kad vairāk arī visās mākslas nozarēs pat, nu, vairāk, tiksim, interjerā prasa tādu lietu kā rasēšana, projektēšana, un gribam piedāvāt arī vidusskolām tādus kopā ar dizainu, tātad programmu. Bet vai ir tā, ka mūsdienās mainās, nu, šodien ir tā, nu, tā izpratne par to, kas ir tā mākslas skola, kas nav tā, ka bērns, kurš ir maziņš un nāk mācīties, bet kā mēs runājam, tas ir jau arī līdz 104 gadiem, kad var zināšanas būt, mainās sabiedrībā tā doma par to, kas ir mākslas skola. Es domāju, ka šobrīd noteikti, jo nezinu, vai tas ir aiz to, ka cilvēki saprot, ka viņiem ir radoši jāstrādā, vai aiz to, ka arī ļoti daudz ir tāda rutīna darba, ļoti daudz pieaugušie meklē taisni izpausties sevi gleznošanā, zīmēšanā, radošās tādās procesos. Atcīm redzot, tas pietrūks, un domāju, ka tas arī mainās, jo tik daudz pieaugušos, cik interesējās šobrīd par mākslas un gleznošanas iespējām, ne tikai Ogrē, bet vispār cilvēks dzīvē redzējis. Tā kā līdz ar to ir jādod arī šie piedāvājumi, par ko es ļoti domāju, un rudenī noteikti uzsāksim ļoti daudz interesantus šos pieaugušo, tiksim, izglītošanās iespējas, tā ir gleznošana, zīmēšana, foto, video. Un daudz tādas lietas, kur pasniedzēji ir mieru strādāt, un es domāju, ka arī tas iespēja vajag dot, jo, kā es teicu, Ogrē, man liekas, vispār ir jādod pilsētas cilvēkiem radošu izpausmi, lai viņi var strādāt, ja viņi to grib, lai viņi var nākt, lai viņi var priecāties visādiem nākt. Un es domāju, ka ar laiku varētu arī būt tā, ka tas ir jau kā vai nu iesākumā reiz mēnesī, bet varbūt, kad jau pamazām reiz nedēļā varētu dot šīs izpausmes, es jau ieplānoju šeit it kā pie zaudz liepas, bet varbūt, kad var otrā pusē būt tur stāvvieta, ir, kur tādas desmit ratošas izpausmes, kur no jauniem māksliniekiem, kas rāda savas inovatīvās jaunas idejas, jo, un kur var atkal paskatīties iedzīvotāji, varbūt ņemt dalību arī un strādāt, jā. Bet vispār man liekas, ka šī ir tāda radoša vieta. Ja būs mums arī tas radošais process Zelta Liepā, tad šeit būtu tā vieta, kur cilvēki varētu pēc sestdienās nākt un darīt un darboties, un tā autostāvvieta un tā mirklī varētu būt noteikti cieš. Un tad būtu tā kā, nu, tāds pilnīgs laukums. Es redzu, ka šeit ir radošais process, kas varētu notikt un turpināties līdz Brīvības ielai, kur, teiksim, sestdienās var nākt pie katras no šīm ēkām un, teiksim, iepazīties ar kaut ko vai radoši darboties. Nu, tāds man īstāk gājēja ceļš pats par sevi, jo viņš prasa, kad lai cilvēki nāktu un staigātu un atpūstos, un, nu, tā Ogrē ir šī tā vieta. Tā, jā, šajā centrā, īstenībā ar šo mēs arī Ogre asociējam, manuprāt, ar šo jā, vietu. Jā, tieši tā, un, ka, teiksim, nu, taisa sestdienās, lai viņam nav jādzinās, varbūt, nu, kas grib, lai brauc uz Jūrmalu, viss kārtībā, bet, nu, teiksim, ne visi var braukt, jā, un tad viņš var šeit atnākt, bet, nu,
tiešām paskatīties, kā zīmē, vai pazīmēt, vai nu, iegādāties kādu, vai paklausīties kaut kādu koncertiņu, vai vēl kaut ko. Nu, tā, kas ir Rīgā, taču šo radošo kvartālu ir pietiekoši jau sevi pierādījuši, un es domāju, kāpēc Ogrē tas nevar būt. Lai Rastras ikdiena jau vairāk kā 20 gadus ir cieši saistīta ar Ogri, viņa joprojām sevi sauc par rīdzinieci. Tā dzīve tā iekārtojās, protams, kad dzīvoju Rīgā. Kā es saku, man tie radu raksti ir no 18. Gadsimta, kad es esmu rīdziniece, bet Rīga jau ir tepat bakus, ja tā ņemam. Bet Ogrē ir tas plus, ka tomēr ir, tu zini cilvēkus, te man ir draugi jau pa tiem, cik jau, 25 gadiem. Te jau ir zina, ar ko var kontaktēties, te zina, kādas ir vēlmes, kāda ir cilvēki, ko viņi vēlas. Un tas, ne, man liekas, ka vispār šīs, nu, ja mēs tā varam pa mazpilsētu Ogri nosaukt, kad ir tas šarms tai mazpilsētai, un ja mēs vēl padomājam vai pastāmies, ka Ogri ir kā zaļā pilsēta, nu es ļoti ceru, ka tā būs un tā tas ir, ja, tad ir viss šīs taisa un mākslas izpausmes iespējas. Nu mēs taču fabrika nebūvēsim un varbūt vēl kaut kādas lielas rūpnīcas te nebūvēsim. Ja, tikai nu, vienu kombinātu. Jā, nu jā, un tad šī jau ir tātad aizgājušies. Nu tad kas tad atliek? Tas nu šī kultūras dzīve, vai ne? Kā pašai iesākās šī saikne ar mākslu? Ar radošajām izpausmēm? Nu, jā, jau parasti tas viss notiek ģimenē. Man vecākais brālis bija arī saistīts ar mākslu un zīmēju, gleznoja un palūdza ar tekstilu nodarbojos un palūdza, lai es palīdzu ar viņam tekstilā pastrādāt. Nu, tad es aizgāju uz akadēmiju, viņš neaizgāja. O, tu beigās viss bija pretējais jautājums, bet kā, kas varbūt ir tas tāds jūs tā ikdiena, kas ir jūsu sirds? Es domāju, ka tā ir tas radošais process ir visjākā. Mm. Nu, protams, es ar tekstilu nodarbojos un aužu un tikko arī pabeidzu ķegumu novadam, karogu nodu. Jā, un ir tāds, kad arī domas ir par jaunu personālu izstādi kopā ar, kā es teicu, ar mūziķi, bērnības draudzeni vienat līdz. Bet nu, tam neatiek tik daudz laika. Tas tagad ir atlikts otrajā plānā? Nē, nu nav, jo vienkārši ir tā, ka, kā es ļoti bieži saku, kad ir, man ir tā, ka vienlaicīgi man, gribas darīt apmēram 5 lietas. Tad man ir fiks jāizdomā, kur prioritāts, vai šobrīd es varu aust, vai šobrīd man ir, nu, teiksim, jātais ēst, vai vēl kaut kas, vai, nu, kas ir, teiksim, tāds, vai es varu izskriet ritenu, vai vēl kaut ko, nu tā ir. Nav vienmēr. Nevar teikt, ka tā ir tieši tā otrā plānā, vienkārši, nu, viena mirkliņš ir pirmā plānā, otrā mirkliņš ir trešā plānā, nu, kāda ir, teiksim, tā situācija, ka tu vari darboties un... Par aušanu būtu pastāstīt nedaudz, nu, cik tad ir tie gadi, kas jau ir aizvedīti un kas ir tāds, varbūt, lielāk? Tekstilā? Nu, tā jau ir kā no lietušās skolas laikiem, tā kā no lietušās skolēs mm-hmm. iestājos tekstilu. Nodaļām, pēc tam akadēmijā tekstilu nodaļām, pēc tam tā tas viss jau paralēli sākās. Un ir personāla izstādes, gan Ogrē bijuši, gan Rīgā bijuši, gan Ikšķilē bijuši. Jā, nu, daudz. Daudz Rīgas. Bet, nu, patiesībā ir tā, ka tomēr ir tā, ka laikam tikai uz vietu sēdēt un tīri fiziski aust nav. Man, tieksim, tā mana būtība. Man tomēr patīk organizēt, vadīt, izdomāt, radīt. Un tad ir tad, kad jau tu esi to procesu jau ir beidzis pa dienu, tad atliek laiks, kad sev. Un tad tas jātaušam tā kā vairāk sev. Kāds ir tiet uz meditācijām? Jā. Es vispār domāju, kad šobrīd ir tā, kad ir iesākusies tās meditācijas. Mm-hmm. Tas mēs paņēmusies no Indijas, no kalniem. Bet patiesībā cilvēki ar to, ka viņi nāk tagad gleznot, tā ir tā, ko citur sauc par meditāciju. Tā ir tā gleznošana un tā vienalga kāda, vai tā ir, teiksim, aušana vai vēl kaut kāds process, radošs process. Tā ir tā meditācija, kur viņi vieni paši ar sevi ir. Ja mums nevajag indiešus, mums ir latviešiem pašiem visa kā. Un arī būtība, nu, mēs neesam indieši, nekad nebūsim indieši, lai gan mēs esam tur kādreiz bijuši tur saistīti. Ja? Bet principā mums ir tā savējais, un mēs gleznojam, mēs zīmējam, mēs fotografējam, un tā ir tā mūsu meditācija. Un turpēc es domāju, ka cilvēki meklē šo meditāciju, bet viņiem nevajag tur iet, varbūt, nu, tā kā mēs tādā klasiskā izpausmē mēs zinām šo meditāciju, bet viņiem vajag vēl mūs paši, nu, viņi taču var izpausties, gleznot, zīmēt, vēl kaut kā, teiksim, nu, pilnīgi vienalga kā sevi, ar sevi strādāt. Un tā ir tā strādāšana ar sevi, ko šobrīd pieprasa cilvēks, ko viņš jūt, ka viņiem vajag. Kāpēc jūs sakāt, kāpēc šobrīd ir tāds laiks, ka cilvēkiem vairāk to grib? Nu, es domāju, ka tas ir tas tā ātrā dzīve. Tas tomēr tāds stress, jo, nu,
tā dzīve iet ātri. Un neatkarīgi no tā, vai teiksim, man ir tik gadu, vai mazam bērnam tik gadu, jo tad, kad es man jaunākais dēls, tad bija maziņš, viņš arī teica, klausies, nu šausmīgi ātri laiks iet. Domāju, nu, laiks iet tā kā vecāku gadu gājumu cilvēkiem, kas saka, saprot. Bet to, ka viņš saka jau kaut 5-6 gados, ka laiks iet ātri, nu, tad acīm redzot iet viņš ātri. Nu, tā ne visiem. Es domāju, ka jūs arī jūtat, ka laiks iet ātri. Nav jau tev jāpabada tur stundām, dienām, ja tu tur to stundu tur pavadi pie tās zīmējuma, nu, atnāc vai pie tā gleznojuma, nu, ja tu var atļauties, ja tu atļauties vairāk, vairāk, nu, pietiek, nu, pietiek, nu, meditācijā, kā mēs sakam, arī jau vairāk. Nevar jau arī, kā man liekas, atļauties. Un viens ir, visu laiku tev ir jāatkāpjas, tev ir, tā kad visu laiku esi iekšā tajā gleznojumā vai darbā, tu pa to tai vietā tu skaties un tad tev vajag bišķiņ paskatīties kaut kur citur, bišķiņ tā kā paskatīties inhilēt ar jaunu skatu, var skatīties uz to vietu, uz to, ko tu glezno, vai to zīmē, vai aud, uz to kaut kādu pilnīgi svaigu skatu, pilnīgi jaunu varbūt kaut kādu pieeju. Nu, ļoti man šādam tad ir bijis, kad es arī tur aužu, teiksim, un smalki un izaužu, un tagad aizēju prom un atnāk apie, ak, Dievs, nepatīk man tā, un tad viss tiek ārdīts ārā. Jā, diezgan tas nav tā, ka tas nenotiek, tas notiek. Jā, bet tas ir noteikti arī kaut kā tajā brīdī, kaut kā cits redzējums bija. Jā, tieši tā, ka tu kaut kā vai nu tu neesi, vai nu tu visu kaut kur aizdomājies kaut kur citur, un tīri mehāniski audzis, tā ir notiek, vai tieksim, tas kaut kāds mirklis, jā, un tagad tu ir noaudzis, un beidzis skaties, ots, es tā nemaz negribēju, es gribēju savādā. Nu, gleznošanai ir vieglāk, tad tu tomēr var pārgleznot tai zīmēšanā, bet raušana ir traki, jo ja tu tā tik ļoti... Sāpīgi, ne, bet viņš ir process lēms, un kamēr tu tur tos centimetrus, divas, trīs noaudu vai četras, tev paiet jau stundas, divas, trīs, ne, un tad, kad tagad aiziet, tiksim, iedzēr kafiju un nāc atpakaļ, tā kā nav. Un vēl, ka tu tā vēl to iedomājies, ka tā nav, nu, tad tur pilnīgi vismaz man, es nevaru sevi pārliecināt, citreiz es tās turpinu austu, visu laiku domāju par to, kā man tā vieta nepatīk, kā es esmu tur noaldos, kā man nepatīk, un tad es dubultā izārdā. Es varu pārbaudu pacietību. Nu, jā, pacietība ir jābūt, man viņa netrūkst. Bet laikam jau ir tā, ka cilvēkiem, nu, kad citreiz kādu runāju, šo, ka es jau nemāku, man jau nesenāk, un ka laikam ir tā robeža, tās baiļu robeža, man kaut ko pamēģināt. Es domāju, ka vairāk nav šī problēma. Nē, ka nu pat jau ir pārgājis, ka vairāk nav, man nav, man nesenāk, jo arī cik šobrīd ar to glasnošanu, ka cilvēki nodarbojas, viņi ļoti daudzās vietās taisa kopijas. Vai Klimta kopija, vai Cezāna kopija, vai vienalga Rafaela kopija. Viņi jau skatās uz to glēsnu, kas jau ir gatava, un taisa sev to darbu tīri fiziski varbūt pārnesot. Bet, nu, skatoties, kā tie toņi, kā viņi tiek salikt, tur jau vairāk, nu, nav jau tā, ka jābūt precīzi tai kopijai viens pret vienu, un ka kāds to tagad vērtēs vai liks atzīmi. Nē, nav, jā. Nē, cilvēkiem vienmēr liekas, tas bija kāds, kad par to... Kad man tieši tā vērtēs, un tad, kad mums tas kā skolas kaut kāds princips, bet kad tas nav īstenībā, tad pats atveries sev. Vēl, kad iznāk kaut kas, tad jau vispār ir viss skaidrs, kad iznāk pašam patīk, un tad jau ir viss. Bet kā ir ar tādiem jaunajiem, ka viņš atnāk ar savu tādu ideju vai kādu vīziju un stāsta? Esat gatavi pieņemt? Jā, es esmu gatavi pieņemt. Jā, man ļoti patīk strādāt ar jauniem cilvēkiem, ar jaunām idejām, jo, nu, man paši arī ir iekšā, bet tad strādz, ka vēl ir kaut kāda trakāka vai interesantāka vai drusku savādāka ideja. Es noteikti vienmēr paķeru tu ideju un domāju, kā viņi var realizēt. Varbūt vairāk tu tā kā jaunieši pa gaisu, tad es padomāju, kā to varētu bišķiņ kaut ko atmest, tad to realizēt to. Tā bija kāds drusku pie zemes tā kā? Nu, jā, nu, galvenais, kā to realizēt varētu. Kas ir, bet, nu, ir jau tāds citreiz gaisa pilis, mums vajag visu ko miljonu gandrīz, lai tu uztaisītu uzreiz. Saku, varbūt nevajag, mēs varam tur ierobežoties un to pašu rezultātu sasniegšu vairreiz. Bet kā vispār ir, es esmu arī citreiz, ka runājas, un cilvēks saka, es jau nesprotu to jauno mākslu, es jau to mākslinieku nesprotu. Nu, kas viņam tur ir, kad nu, cilvēki, laikam, jāatzīst, ka, kas ir padomā, cilvēki daudz ir pieraduši. Nu, bija tās, kā sacīt, tās skaidrā māksla, ka tur ieraudzīja, zinām, tā ir puķa, tā ir vāze, tur ir ainava. Šobrīd jau mēs ejam arī tādā izpausmes formās vērā. Tieši sajūta formā. Jā, un daudzi, tā kā saka, mēs nesaprotam to. Jā, bet nav jau viss ir jāsaprot. Vai tu viss ir jāsaprot? Nu, ir taču, ir,
klasiskā glezniecība, ir modernā glezniecība, ir video, ir datori. Nu, nav jau visā, tev pilnīgi visā jābūt iekšā, tev atrast tur savu nišu. Nu, teiksim, sporta arī atrod. Nu, viens skrien, viens brauc ar riteni, viens basketbolu, viens nav, taču viņam vienam viss jāzina. Nu, protams, ka tā ir audzināšana, tā tomēr ir tāda mākslas izpratnes līdziešana. Ja, teiksim, nu tā, teiksim, nevar tu pēkšņi ielikt kaut kādā mākslas izstādē un teikt, fui, te nekā nav. Nu, te jau iepriekš neesi neko domājis, varbūt neesi pat palasījis, nezinājis. Bet viena daļa ir priekš profesionāliem māksliniekiem, lai viņš atkal saprast, kā viņš tālāk var virzīties, lai kas ir jauns atkal, ko viņš varbūt arī paņemt sev. Ja? Nu, ir ļoti daudz arī, kas tiešām ir bijuši tādas izstādes, pat Vācijā, Frankfurtē, nu es arī, kur es paskatos un saprotu, tas nav man pieņemams. Bet viņš ir aizgājis. Šī ir mākslas skola, man liekas, ekskluzīvākā telpa, man liekas, Ogrē tādas nav. Tā ir tikai šeit, jo te ir transformējums sienas. Ja, šobrīd ir izstāžu zāle. Bet mēs šo sienu, tātad šī siena sataisam tā, kad ir viens, divi, trīs telpas, trīs atsevišķas telpas šeit notiek. Tad šobrīd mēs redzam, mazā, kā mēs sakam, mazā skolas, diploma darba izstādi, mazā skola no 7 gadi līdz, tātad 5 gadi līdz apmēram 12, un viņa jau beidz arī ar apliecību par profesionālās ievirzes tātad iegūšanu, jau šeit 12 gados, un kas man bija pārsteidzošākais, ka šis pirmais izlaidums ir. To, ka šie 12-gadīgie bērni savus darbus māk aizstāvēt, nu, tik profesionāli un tik patiesi, un viņi var par savu darbu izstāstīt visu, ko viņi ir darījuši, jā, kad jāsalīdzina, man jāsaka ar tehniku mācīt, kur viņiem vajadzētu laikam nākt mācīties. Jā, redz, ka viņi par savu ideju cīnās arī no savu darbu. Jā, nu es nezinu, bet tas ir tagad jauniešiem, vai tas ir vienkārši šīm vecumā. Kas vienīgais mīnus, kas ir tiem lieliem 15-gadīgiem, viņi ir tajā vecumā šausmīgi pesimisti. Nu, viņi risina tādas globālas tēmas, tādas vispasaules tēmas, nu tādas, kad viņiem, nu, nezinu. Un tad ir tā, kad viņiem liekas, tu daudz ko vai nevar, vai kaut ko var, vai ir slikti daudz kas, un, bet tur šiem tas pārīvaši. Jā, bet tas ir laikam jaunieši. Ir pirms tam jautājumu par to, ka caur šiem darbiem cilvēks arī tā kā buntojās vai kaut ko rāda. Nu, kādreiz mēs zinām, kad bija taču māksla bija tā lieta, caur kur arī palika kaut kādas idejas. Nu, protams. Tad, ja vajag redzēt, tās, viņi redz televizorā, kaut nezinu, karšu. Jā, nu tur jau ir, es jau saku, ka viņi ļoti emocionāli sakārtināt. Nu, vecums arī tieši tāds, ka viņi visu redz sakārtināt. Mēs jau tur tomēr loģiski sākam izspriest, nu tas ir tā vai tā, tur tā ir reklāma tikai. Tā varbūt vēl, lai piesaistītu skatītāju un vēl un tam līdzīgi, bet viņi visu to tā tieši uztver un tad redzēsim, lai arī tur ir tieši tādi darbi, kur var redzēt, kad viņš nu, tā tieši visu to caur sevi. Bet arī tā stāstīšana tāda ir, kad, nu, ka viņš nu, var redzēt, ka tas bērns ir nu, tā vairāk tā emocionāli un tā varbūt rūmā to lietu redz uz to pasauli skatās. Tomēr tas pārējoši, jā, pārējoši, bet šie bērni visi ir, kā jūs redzat, ir ziedi, putni, tauriņi, tur ir mīlestības tēma, un viņi tur tā ir izstāstīja, kad viņai tur tie gulbīši, un tie gulbīši šeit ir redzi sirsniņu veido, un ka tur tie atkal ir priecīgi dziedi, un kā tur tā noskaņa, un kā tur tie kalni, nu man tā tik ļoti patika, kā, es saku, man tik ļoti patika, kā tie jaunieši visu tur to stāstīja par savu visu, tur es pat nebija ievērojis, ka tur ir, tik gulbīši tur to sirsniņu tā veido, un tas ir. Nu, tā. Jā, bet ir 12 gadi, jā, tas ir nu, tāds nu, bērns. Jā, viņš visu pamato. Tātad šeit mēs redzam diploma darbus taisni pēdējā kursa. Un, man liekas, ka ļoti. Mēs varbūt varam sākt ar to vidējo, pat ko es šobrīd organizēju man līdz piekdienai, tātad ir jānodod uz startautisko gada balvu dizainā. Es gribu šo sērpus tātad sūtīt uz šo konkursu, jo, kā mēs vienmēr ejam tādos, tad ir liekus, tātad lietas mētelīši parastie tie plašķīši, kā mēs sakam, ja? Tad šeit ir ļoti elementāri, ir no elementāriem materiāliem, bet elementārs piegriezums, un tu var mainīt, attiecīgi katram tērpam to, nu, savu, kā tev piestāv, jā, kāda tev piestāv, un man liekas, ka, ja ir uzņēmīgs uzņēmējs,
tad viņi šo ideju paņem un realizē pasaulē. Viņi tiešām ir. No, protams, nav varbūt citi materiāli, jo nu, tie materiāli jau tas tika pieteikums. Tie materiāli jau taču ir pasaulē dažādi pret lietu un mīkstāki un tā. Bet nu, šitas ir tas, ko es domāju, nevis, ko es domāju, ko es sūtīšu tātad uz šo gada balvu dizainā. Kā jaunam māksliniekam šonedēļ tātad jānodod ir un jā, patīk. Nu, liela daļa ir tāda emocija, kā es jau teicu, piemēram, mēs runājam par to, kad sakāpināt uztver daudz lietas. Tad tur tas tās divas rokas, ja, tur tātad meitene saka, ka nu jā, šie tetovējumi uz jaunas rokas izskatās skaisti, kā tas būs pēc tam. Jā, nu tā ir, tā teiksim, tas arī ir zīmēts, tas nav datorā radīts, bet tas uz planšetīt zīmēts, un datorā, protams, tas attēlojās, bet izprintēts pēc tam ir, jā. Nu, tur atkal, teiksim, ir no tēva tie vēja zvani, kas ir tur vecstāvs atstājas meitenei, tātad viss iekārtas, ko ir ar šlīpēt granītu un tā tālāk, un tātad viņa pati ir sagriezusi gadu laikā un noslīpējusi un iegravējusi un uztaisījusi šos vēja zvanus, kas man vispār liekas ar 15-gadīgam bērnam meitenei. Nu, jā, visi te tā. Ja tas ir pamatīgi, un arī viņa tomēr izpēta un tas patīk. Nu, tur, teiksim, cilvēks atkal, kam ļoti liekas, viena liela daļa ir tā, ka mēs skatāmies, ir tās lielpilsētas vai kā mēs sakām, Amerikas debeskrāpi, jo nu, tā kā liekas, ka Amerika tā ir sapnis, ne? Un te arī, teiksim, nu, tās siltās zemes ir tā kā sapnis, nu, jā, bet viņi to tā, šobrīd viņiem tā vajag un viņi tā izpaužās un tetovējums, protams, palīdz. Es esmu no tiem, kam vispār esmu estēts uzreiz. Es esmu vairāk estēts, man patīk skaistas un lietas. Un arī, teiksim, mākslā es skatos tur, kur ir, nu, teiksim, pozitīvais vairāk. Man diezgan slikti ietekmē, ja es, teiksim, gleznas redzu ar kaut kādām tādām, nu, negatīvām vai nepatīkamām tēmām. Man pēc tam ir slikta sajūta kaut kādu labu laiku. Es saprotu, ka mākslinieks ir to vēlējies radīt, un viņš arī panācis ir droši. Bet es nezinu, vai man to vajag. Es zinu, ka man to nevajag. Man nevajag staigāt stundu, varbūt pēc tam un justies slikti par to, ka es esmu paskatījies. Bet tas ir man, tas ir personīgi. Man jau neviens neliek ar varu un nespiež iet uz tādu izstādi, vai, teiksim, skatīties tādu mākslinieku darbus, kas man nu, nav man saistoša, man nav patīkama vai nu, vēl kaut kā. Jā. Tā kā teikt, ka tu esi kaut ko nesaprotis, jo daudz ko dzīvē var nesaprast. Nu, māksla un muzika ir tā, kur patiesībā cilvēki liekas, ka viņi ir ļoti gudri. Visu zin, visu saprot, visu var. Ja? Tā ir. Ja, teiksim, ja mēs jau sakām, nu, bet kā tu tur ar kurpnieku, vai ar zobārstu, vai ar ārstu vispār, nu, tur katrs nevar pateikt. Nu, tas tāds ir ar mākslu patiesībā, jo nu, pēc tam ir profesionāli mākslinieki, profesionāli cilvēki mūziķi, kas pasniedz, nu, tu vari saprast, tev var patikt, bet tu jau var skatīties kaut ko citu, bet tev ir iespēja. Tev ir iespēja attīstīties, tev ir iespēja sevi noskaņot, tev ir iespēja sevi pilnveidot. Nu, tas ir skaidrs, ka ar mākslu, muziku, ar kultūras lietām tu sevi pilnveido, un tā ir vienīgā lieta, ar ko tu sevi vari pilnveidot. Tā ir šī mākslu, muzika vai vēl kāda sevis izpratne, taisam, tādā garīgā jomā. Cik lielā mērā šobrīd ir, jūsprāt, mēs varam tā kā paust savu nostāju vai savas idejas caur mākslu? Katrs cilvēks, nu, to mēs redzam lejā no 4-gadīgiem bērniem, viņš taču māk sevi izpaust un ir brīvs un rada to, ko viņš grib, un pedagogs viņu druski ievirza, varbūt tai pastāst, tai pilnveido, tad, nu, viņš var izpausties, jebkurš cilvēks var izpausties, tikai ir vietā vēlēšanā. Nu, kā es saku, ja viņš grib meditēt, ja viņš grib sevi pilnveidot, ja viņš aiziet uz izstādi, paskatās, viņš aiziet mājās, viņš jau var pazīmēt, bet vislabāk jau, ka viņš atnāk pie profesionāla mākslinieka, kurš tevi pastāsta, parāda, nu, vismaz elementāri pasakā, ar kuru krāsu, kāds ir gaismas, kādas sēnas, vai, teiksim, kādu diedziņu, kā var salikt, lai tu tur var noost to, teiksim, to sajūtu, tepiķīti, vai vēl kā tur, nu, patras, tā ir tikai vēlēšanās, ja cilvēkam ir vēlēšanās sevi garīgi pilnveidot, viņš ir uz koncertu, pareizi, kad viņam ir, nu, tagad viņš grib pilnveidot sevi, varbūt, teiksim, šajā jomā, viņš nāk uz mākslas skolu,
nāk sevi pilnveidot, nāk mācīties fotografēt. Ja? Un tā kā fotogrāfs tev parādīs, kā labāk, vai teiksim, kā tēni krīt, vai tā, teiksim, krāsas tur kopā salikt. Nu, tā ir tā man šobrīd, tas mans, nu, tas tuvākais skatījums ir tieši ieviest mākslu skolā šo pieaugušo vai neformālo mākslas izpausmes veidu, kur cilvēks var nākt. Un tad ir doma, varbūt arī, strādājot kopā ar skolu valdi, varbūt arī tātad veidošu tās programmas, kad es varu arī iedot šo apliecinājumu, ka mākslu skolas var iedot, ja, ja ir programma šo apliecinājumu, kur viņš ir iemācījies tik, un viņam ir tādas un tādas zināšanas. Un tā kā Angļu valodā, piemēram, Kembridžas universitāte var dot tur tās pakāpes, ja, jebkurā vietā. Nu, tur, ja viņš pilnveido, jo, kā jau es saku, citreiz izstāties bērniem, bet tas ir tā, ja tu kaut kur darbā, nu, teiksim, mums ir tagad populāri ārpus Latvijas robežas, tu aizsūti savu pieteikumu. Tur ir vairākas kārtas, un pirmkārt jau, kad tu izskatu dokumentus, tur izskatu viena komisija, izskatu tikai papīrus, kā mēs sakam. Ja tu redzi, ka tur ir mākslas skolas vai radošās skolas tātad diploms, tie vistic uz otro kārtu. Tas ir pilnīgi pierādīts. Ja? Jebkurs, tas tur var būt uzņēmējs, tas var būt arī kaut kāds tur menedžers, vai nav kas. Ja tev ir šis radošais jau kaut kāds dokuments, ka tu esi radošs cilvēks vai radošs procesu gājis, tu jau to pirmo pamatu pakāpi jau esi izgājis. Tas ir, jā, tas ir. Tāpēc es visiem jaunajiem saku, jums ir nu, vienalga kaut kā drusciņa, ja jūs gribat kaut ko sevi uz ārpusi rādīt, vai tiksim, nu kā Amerikā, piemēram, ja tu esi sportists, ja? Tur uzreiz, ja tu esi sportists, tu uzņem universitātē tiem, ja viņiem tā kaut kas parcēlis. Šobrīd varētu teikt, ka Ogrē ir tā kā briestas kaut kādām mākslas pārmaiņām? Nu, man liekas arī, kad vadība, Ogres vadība uzskata, kad ir nepieciešams šis radošais inovācijas centrs, varbūt, ja teiksim, tai Upšu prospektā, kad saņems atpakaļ šo, kā mēs sakam, runčus vai to profesionālās skolas ēku, un ka tur būtu arī šīs radošās darbības notiek, nu, vismaz tā ir runāts un es domāju arī, kad arī nāk pretī un arī domā par to, kad jābūt šim radošam procesam taisni Ogrē. Nav tā, ka, teiksim, tas nebūtu saistoši tikai man, bet arī Ogres vadība par to domā. Kad tas ir forši, ka saskan tomēr tā doma? Jā, noteikti. Nu skaidrs? Jā.